Bet pirms nedēļas vairāk nekā 200 tomātu šķirnes varēja aplūkot Rīgā Dabas muzejā. Šonadēļ tomātu draugi Vidzemē sarīkojuši izstādi Valmieras muzejā un tos aplūko devās Vidzemes televīzija. Tomātu kolekcionārs Natālijas Zeltiņa siltumnīcā šogad aug aptuveni 150 dažādu šķirņu tomāti. 60 no tiem ir oficiāli reģistrētas un aptuveni arī tik daudz šķirņu tomātus Natālija sagatavojas izstādē Valmieras muzejā. Viens der salātiem, otrs želē, trešais savai sulai, bet negaršīga tomāta nav. Man šogad arī ir saldējamie tomāti, kuras saldēt var. Man ir ziemas tomāti, kuras varu glabāt līdz martam. Tomātu kolekcionāru uzsver, šis tomātu audzētājiem ir bijis ļoti smags gads. Jau pavasaris bija vēs, arī saule bija maz un tomāti ļoti vēl sāka gatavoties. Natālija pat bažījusies, vai augļi būs gatavi izstādē, kas pirms nedēļas notika Rīgā. Redzat, es ar sarkaniem papīrīšiem viņus manīju. Un tad es viņus salasīju vēl kasti, sapirkos tomāts Maksima sarkans, apliku arī, lai viņi sarkst. Un es uz Rīgu aizvedu tomātus tādus. Puszaļus, var teikt. Un nu rīdzinieki, viņi laikam saka, kautrīties sasarka, man bija nu spilgs skaists galds. Savukārt tomāta audzētājs Jānis Andersons no Siguldas novada uz izstādi Valmierā atvedis 34 tomātu šķirnes. Arī viņš atzīst, ka laiks tomātu šovasar nelutināja, īpaši jau ekskluzīvās šķirnes. Pirmajos čekuros daudz bija mitrus laika apstākļi un putekšņi, ziedputekšņi bija mitri un neaputekšņējās un pat nav tomātu. Citiem atkal, kā saka, viņi ir aputekšņējušies, bet tagad viņi aug lēnām aug un pat negatavojas. Tomātu kolekcionāru un izstādes apmeklētāji atzīst, ka tomātu audzētāju vidū šis pasākums ik gadu ir ļoti gaidīts, jo tā ir iespēja apmainīties ar jaunām šķirnēm, kā arī dalīties pieredzē par tomātu audzēšanu. Noskatījamies jaunas šķirnes, ir atkal visādas. Un, nu, kas varbūt ieinteresēja visvairāk? Priekš kečup mani interesē uztaisīt kečup, tur vajag tāds miltaināks. Laura Jansone, Kalvs Krūmiņš, Vidzemes televīzija.